Re, viss ēters ir te! Iekšlietu ministrija valdībā ir iesniegusi likumprojektu ārējās sauszemes robežas izbūves likums. Tas izstrādāts, lai nodrošinātu ātru un efektīvu ārējās sauszemes robežas apsardzībai nepieciešamās infrastruktūras izbūvi, nosakot īpašu tiesisko regulējumu. Par tēmatu plašāk šorīt mēs izvaicāsim iekšlietu ministri Mariju Golubevu. Labrīt! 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 Austrumrobežas stiprināšanas jautājums joprojām aktuāls. Kāda pat labam ir drošības situācija uz mūsu valsts austrumu robežu? Nu, ziņās katru dienu varam lasīt, ka daži vairāki desmiti, nu, piemēram, uz Latvijas-Baltkrievijas robežas, nelegāli imigranti joprojām cenšas šķērsot mūsu valsts robežu. Tā ir, jā. Bet jā, tātad kā jūs raksturot šo situāciju, ja, tomēr šie daži desmiti katru dienu ir, un varbūt jums arī tāda aktuālā informācija, piemēram, par aizvadīto diennakti ir? Jā, nu, ap 25 cilvēkiem, ja nekļūdos, bet tas cipars ir vairāk vai mazāk nemainīgs. 15-25 praktiski katru diennakti tiešām ir mēģinājumi šķērsot mūsu robežu. Tie nav vienmēr jauni cilvēki, reizēm tie ir tie paši cilvēki, kas jau ir mēģinājuši, bet mūsu kaimiņiem Lietuvā, piemēram, iet grūtāk šajā ziņā, jo tur reizēm dienā ir 120-150 tādi mēģinājumi. Līdz ar to, kaut gan mēs ļoti labi kontrolējam robežu pašlaik, ir diezgan būtiski, protams, virzieties uz priekšu arī ar infrastruktūras projektu. Jā, jau minējām, ka iekšlietu ministrija izskatīšanai valdībā ir iesniegusi likumprojektu, kas nu, nodrošinātu ātru un efektīvu infrastruktūras izbūvi uz robežas, nosakot īpaši tiesisko regulējumu. Kāds tieši būtu šis regulējums, kā tieši tas ļautu ātri un efektīvi īstenot robežas nostiprināšanu? Pašlaik šis likums atrodas vēl saskaņošanas stadijā, jo no dažām ministriem vēl tikai vakar vakarā ienāca atzinuma. Līdz ar to valdībā šis likumprojekts šonedēļ nebūs, bet es ceru, ka būs pēc nedēļas. Tomēr ir ļoti būtiski, ka vai nu mēs izdarām šo politisko izšķiršanos speciālu regulējumu robežas izbūvē, vai nu mēs diez vai varēsim pātrināt to procesu salīdzinot ar to, kas ir lēmts ministra kabineta augustā. Iemesli ir vairāki. Tur ir gan jautājums par mežiem, kas atrodas uz robežjoslas, kurš atbild par šo mežu, par atmežošanu un par to, lai uzskaitītu šo koku vērtību, ja tur ir vērtīgi koki, un vienkārši, lai noņemt, ja nav vērtīgi. Attiecīgi, kurš atbild par būvprojektu projekta uzraudzību un kontroli. Kāda veida tiek iztenota to salīdzinoši mazāku procentu zemju izmantošanu robežas izbūvē, ja tas vēl nepieder valstī. Parasti visi šie procesi aizņem ļoti daudz laika. Un kaut gan mums jāievēro tiesiskais regulējums vispārējais vilcienos, mēs nevaram, protams, pārkāpt, piemēram, kāda tiesības uz savu īpašumu, bet mums vajadzīgs specifisks risinājums, lai mēs varētu ātrāk veikt visas šīs procedūras, lai mēs varētu ātrāk visur sākt būvēt. Jo, piemēram, tagad mēs varam sākt būvēt tur, kur ir valsts zeme, bet arī tāds mums nepieciešams, bet būtības jauns vai precizētais projekts, jo tas, kuru pasūtīja kadreiz 17. Gadā, diemžēl vairs nav īsti iztenojams, tur ir vairākas neprecizitātes. Un visas šīs lietas mēs cenšamies noregulēt ar speciālo regulējumu, ar šo speciālo likumu. Sakiet, lūdzu, vai tas nozīmē, ka arī steidzamības vārdā, nu, piemēram, varētu netikt rīkoti iepirkuma konkursi, jo mēs zinām, tie parasti tiek apsūdzēti un tad šie pārsūdzēti un apstrīdēti un apstrīdēšanas tad izskata arī ļoti ilgs darbs iepirkuma uzraudzības birojiem. Vai tad varētu vienkārši darbi tikt veikt ar, nezinu, uzdevumu došanu? Mēs uzskatām iekšlietu ministrijā, ka pamatā robežas izbūvi jāuztic valsts kapitāla sabiedrībai, bet, protams, ka arī, jebkurai valsts kapitāla sabiedrībai būtu nepieciešami, bet piesaistīt apakšu uzņēmējus specifiskiem darbiem. Kā tieši rīkot tos konkursus, nu, mēs uzskatām, ka šajā gadījumā steidzamības vārdā tā varētu būt arī saruna procedūra, jebkurā gadījumā būtu vairāki pretendenti, bet nu, tad nebūs tik ilgs šis process. Ja mēs runājam par bēgļu politikas jautājumu, Latvija apvienoto nāciju organizācija aicina Latviju pārskatīt līdz šim īstenoto bēgļu politiku tieši uz Latvijas austrumu robežas. Vai un ko Latvija šobrīd ir gatavojas pārskatīt un kā Latvija atbildēs šim ANO aicinājumam? Jā, mums ir bijis dialogs jau nevieno ne pirmo mēnesi ar ANO augsta komisāru bēgļu jautājumos. Mēs paliekam pie tā, ka jā, mēs vienkārši ielaistu Latvijas teritorijā
visas personas, kas mēģina nelegāli šķērsot no Baltkrievijas puses, un tad katram no viņiem pieņemt patvērumu pieteikumu, un šis process ilgtu vairākus mēnešus, mūsu spēja un arī mūsu kaimiņvalsts spēja kaut kāda veidā nodrošināt visus nepieciešamus apstākļus patvērumu meklētājiem, būtu principā izsmeltas ļoti, ļoti ātri. Bet tam ir pašā laikā jāatzīst, ka šis personas nevis bēg no konflikta Baltkrievijas teritorijā, bet ir atceļojušas uz turieni no trešajām valstīm. Attiecīgi, ņemot vērā visus šos faktus, ir diezgan būtiski, ka mēs varam tomēr sargāt to valsts robežu un ielaist valsti tikai ārkārtējā situācijā ar cilvēkus, kuriem tiešām brauc briesmes. To robežsardze ik pa laikam arī dara, ja kādam ir dzīvības briesmās un tas, piemēram, ir mazi bērni, tad nu, šie cilvēki tiek ievaisti Latvijā un tad ievietoti aizturēt ārzemnieku centros. Golubevs kundze, vēl viens jautājums par citu tematu. Mēs jau nu, gandrīz vai nu, nepilnu nedēļu dzīvojam ar šo te komandantstundu, kas ir noteikta no 8 vakarā līdz 5 no rīta. Kā esat apmierināti ar kontrolas pasākumiem līdz šim, kas ir īstenoti par komandantstundas ievērošanu? Kopumā esmu apmierināta. Es zinu, ka policija strādā efektīvi un kopumā arī sabiedrība diezgan labi ievēro šoreiz maisēdi. Policija novēro, ka ir esat mazāk pārkāpumu nekā pagājušajā ziemā, un kaut gan, protams, pārkāpumi ir, bieži policija vienkārši izsaka brīdinājumu pirmoreiz, bet, protams, ja tas pats cilvēks vēlreiz tiek sastapts maisēdes laikā atkal ārā pēc asmeņiem, tad, protams, jau būs administratīva lieta. Resursu un spēku pietiks līdz 15. novembrim kontrolēt? Pašlaik pietiek, un man ir visi pamati cerēt, ka pietiks arī turpmāk. Nu, ko ceram, ka tiešām cilvēki šo ievēros, varam tikai atgādināt, ka komandantstunda ir katru dienu no 8 vakarā līdz 5 rītā, bet mēs šobrīd jums teiksim paldies par sarunu. Paldies. Paldies. Paldies, iekšlietu ministre Marija Golubeva šorīt pievienojās mums.